Aizvadītās nedēļas nogalē ministru prezidents Māris Kučinskis reģionālās vizītes ietvaros apmeklēja Madonas novadu, kur tikās ar Madonas novadu uzņēmējiem un domes vadību, kā arī apmeklēja trīs no lielākajiem novadu uzņēmumiem, gūstot priekšstatu gan par uzņēmumiem, gan to sadarbību ar pašvaldību. Ir laba pašvaldības sadarbība ar uzņēmējiem, ko es redzēju jaunajā Eiropas struktūra fonda aktivitātes izmantošanā, kur kulinārijas brīnumi, kas tiek sūtīti uz Vāciju, nu, lai vāciešiem garšo, un arī mums ir laba peļņa. Tas ir tāds kā kopējs, es domāju, arī darbs, bet nu, šie kokapstrādes uzņēmumi klātienē pie latmāņiem bija. Mums bija liels gandarījums, es viņu sabalvoju ar čiekuru pirms diviem gadiem, nu, tad arī redzēt un dzirdēt un pirmie roboti parādās šādos uzņēmumos. Vizītes noslēgumā diskusijā ar uzņēmējiem tika pārunāts aktualitātes uzņēmējdarbības jomā, jautājumi, kas skar ceļu stāvokli Latvijā, nekustamā īpašuma nodokļa piemērošanas kārtību, aktuālos OEK maksājumus, jaunu mājokļu jautājumu un banku darbību Latvijā, kas tiešā veidā ietekmē uzņēmējdarbību attālākos reģionos. Kredīti un galvojumi un izsniegšana šobrīd, jo tālāk no Rīgas, jo kļūst grūtāk. Te nav vajadzīgas tādas programmas kā kaut kur citur, bet tai pašā laikā tālākos reģionu vietām ir jābūt mazliet savādākiem instrumentiem. Bankas ir privāts sektors, jā, es pilnīgi piekrītu, mēs nevaram iespaidot un kaut kā dabūt to atbalstu tā ar varu. Bet virzīt šo jautājumu lai tas tiktu sadzirdēts, lai iespējams caur autumu būtu lielāks atbalsts programmas, to mēs varam. Līdz tekus tam tika diskutēts par lauku apdzīvotības problēmu un kvalificēta darba spēka trūkumu, darba vietu slēgšanu laukos, kā arī citiem jautājumiem. Tie lielie jautājumi, kas ir izcinām nākamā plānošanas periodā, tie noteikti notiks sadarbībā ar visām ministrijām, un es ceru, ka premjeris arī savu artavu došajā šajā sadarbībā, jo zemkopība ir viena no tautsaimniecības lielākajām nozarēm arī Latvijā, un tas, kad ekonomikā ieplūst un ir lielāka atdevi šie te Eiropas fondi, tas noteikti ir no svara. Tāpēc mēs ļoti sekojam līdzi, kādi varētu būt šie te nosacījumi un kādi būs šie te atbalsta griesti gan mazajām, vidējām, lielajām saimniecībām. Un tur mēs ceram uz tādu loģisku, saprātīgu un tālredzīgu lēmumu, lai Latvijas lauki būtu apdzīvoti, ilgtspējīgi un mēs būtu pārtikuši.